To kāda gaisa temperatūra, tad šis rīts ļoti silts vietām Liepājas apkaimē, kur gaisa temperatūra šobrīd sasniegusi plus 15, plus 17 grādus. Nedaudz vēsāks, bet joprojām silts šis rīts arī citvietu valstī, kur gaisa temperatūras svārstās no plus 8 līdz plus 13, plus 15 grādiem. Valdošais lēns ziemeļa austrumu puses vēju un nokrišņu šorīt nav nedaudz vairāk mākoņu valsts austrumos. Diena ir gaidāma saulaina, lai gan dienas gaitā galējos valsts dienvidrietumos ir gaidāma neliels īslaicīgs lietus, bet diena būs vēl karstāka par iepriekšējām. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 26, plus 29 grādiem. Nedaudz vēsāks vien Kurzemes un Vidzemes piekrastē, bet arī tur dienas laikā gaisa temperatūra robežās no 20 līdz plus 24 grādiem. Un dienas vidū no pulksteni 11 līdz pulksteni 16 nevajadzētu ilgstoši uzturēties tiešos saules staros, jo arī ultravioletais starojums būs augsts.